Re, viss ēters ir te! 28. jūnijas un tieši šovakar Dēls teātrī notiks kora Kamēra koncerts ar nosaukumu Viļņu jaunie atspulgi. Kā atzīst koristi, viņiem šis ir ilgi gaidīts notikums, jo daļa programmas ir saistīta ar pandēmijas dēļ nenotikušiem jubilejas koncertiem. Bet pēc šī koncerta kora mākslinieciskā vadība turpmāk uzņemsies diriģents Jurģis Cabulis, kurš šorīt kopā ar līdšanējo kora mākslinieciskā vadītāju Aivi Greteru ir pie mums viesos. Labrīt. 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 Ir skaidrs, kurš tad ir tas brīdis, tas datums, kad tad notiks šis stafets kociņu maiņa vadības līmenī? Nu, principā mēs esam ieradušies šajā dienā. Tas arī notiks šodien un man ir ārkārtīgi liels īstenībā prieks un vakar tieši piedzīvojot pirmo tikšanos ar Dēls teātri un kori pēc Līgo svētkiem radās vienkārši tā tiešām ārkārtīgi pagodinoša un lepna tāda sajūta par to, ko kors kopā gan ar mani, gan ar Jurģi un arī ar otro diriģentu Kārli Patriku Stepi tiešām esam paveikuši. Aivi, kas ir tās sajūtas šobrīd, kas ir jūsos, ar kādām sajūtām jūs atdodat vadības grožus Jurģim Cabulim? Nu, meklējot, protams, pats sev jaunas profesionālos izaicinājumus. Man liekas, tā ir tāda liela mīlestība, es nezinu, kaut kādā ziņā mīlestība, jo es ir kaut kādas lietas, ko es Jurģim nodošu vienkārši sadzīvis, kas ir viņam vai noderīgas tālāk, jā, un domājot par to, kas ir varbūt tas kaut kas, ko es tur mīnu, jā, vai kaut ko atstāju no sevis, man liekas, ka tas tiešām ir kaut kas tāds, kas viņam uztic vien no savām tādām skaistākajām un trauslākajām, nu, tādām lietām savā dzīvē, kas man ir bijušas, tā kā un man šķiet, ka viņš kā profesionāls un kora mūzikas nu tāds eksperts un man ļoti labs draugs, es zinu, ka tas viņa rokās tikai turpinās augt. Jurģi, jā, nu man, protams, likuma sakarīgs jautājums šos trauslos skaistumu ar kādām sajūtām un emocijām, tad jūs varat? Nu, jāteic tā, ka es jau mēģinājumu procesā esmu jau krietni vairāk par mēnesi, par teikt divus mēnešus, un es esmu iekšā tajā kora Kamēra dzīvē. Un tas piedāvājums, protams, no Aivi un no visas Kamēra komandas nāca sanāk, un tas apdomāšanās laiks bija pietiekami ilgs, un tas tā lēmuma pieņemšana. Bet nu, tā mana tā pamatsajūta, ko es arī esmu korim teicis, mūsu tikšanās ir ļoti liels pagodinājums un ļoti liela pietāte pret to, manuprāt, ļoti seno un skaisto tradīciju, ko Māris Sirmais, Jānis Liepiņš un visbeidzot arī Aivis Greters ir veidojis. Bet milzīga arī atbildība. Nu, ne? Neprātīga milzīga atbildība. Un tāpēc arī tas lēmums nāca ilgi. Bet, nu, laikam jau tāpēc mēs dzīvojam, jo mums izaicinājumi ir nepieciešami no dienas uz dienu. Un tas ir tas, kāpēc arī noteikti. Ko paši koris saka par jūsu pievienošanos? Ir jau kādas nu, piezīmes, atzinīgas vārdas izteikuši? Es nu, nav tā, ka esmu gājis un uzprasījies. Bet paši arī nav teikuši, ja? Nu, nav tā teikuši, bet man jāteic tā, ka man vienmēr tā vide, kas ir kora Kamēra vide, ka, ja esmu atradies no tā malā, ir likusies tāda nu, citādāka, savādāka, bet jāteic godīgi tagad šies divos mēnešos, tā ir viena brīnišķīga, entuziastiska un ambicioza cilvēka vide, tāda viena mērķa, vienota, un man ir ļoti, ļoti patīkami, teiksim, tā atrasties kolektīvā un atrasties mēģinājumos. Tā kā es ceru, ka tas ir apusē ļoti, ļoti forši un patīkami. Neko, bet mēs šorīt esam ne tikai tāpēc, lai parunātu par diriģentu kota zižļa nodošanu, bet, protams, arī par koncertu šovakar Dēls teātrī Viļņu jaunie atspulgi. Kāds būs šis koncerts? Nu, tas būs kaut kas vispār neiedomājams. Nē, es domāju, ka tas būs ļoti emocionāli un piepildīts vakars, bet vakardien to visu beidzot redzot skatuvisku un scenogrāfisku. Un jāsaka godīgi, ka tas vispār varbūt šī projekta vai šī koncerta ideja nāca jau pie manis ļoti, ļoti agri. Un tagad, faktiski vairāk gadu gaitā, tagad tas ir tā darba gaitā izkristalizējies iesaistītajiem kopā ar Lauru Grozu, kas ir režisoru. Un tur ir ļoti skaists scenogrāfiski risinājumi, ko mīnus 8 scenogrāfs veidos. Un man šķiet, ka, lai varbūt iedot tādu foršu patīkamu impulsu skatītājiem, klausītājiem, kur vēl nav iegādājušies biļetes uz šo notikumu,
Jūs varat gaidīt, ka tur būs baseins, tur būs ūdens, tiešām uz Dēls teātra skatuves. Tā kā jums ir vienkārši jābūt klāt. Un starp citu, klimats arī Dēls teātrī ir diezgan patīkams. Tāpat kā pie jums šeit ir labi. Tā kā varbūt tiešām šo vakaru izvēlēties pavadīt kopā ar mums. Baseins, ūdens, scenogrāfija, bet nu nedaudz āķīti iemetot. Kas tad muzikāli gaidāms? Muzikāli gaidāms, jāteic, divas pilnīgi atšķirīgas daļas. Viena, kas ir pirmā daļa, būs ļoti interesanta arī ar horeogrāfiskiem elementiem, Lauras Grozes veidotiem, un tur būs tādi pasaules komponisti, kuri noslēgsies ar tādu tiltu uz Latviju ar vienu Eriku Ešenvaldu, ļoti skaistu kordziesmu ar tautas dziesmas elementiem. Un otrajā daļā ir, teiksim tā, korim kamēr nozīmīgie, un teiktu arī kori kamēr vārdu nes šie latviešu komponisti un korim kamēr teiksim tā ļoti tuvās latviešu kordziesmas vēsturē. Tieši šīs otrās daļas kontekstā lielu tādu savu iedvesmu arī no kora guvušais Emīls Alps, kurš arī šobrīd ir kora vēl dziedātājs, viņš ir veidojis tādas tā kā īsfilmas, kurā mūsu dziedātāji ir satikušies un iedvesmojušies un kaut ko iemācījušies no šiem komponistiem. Tā kā tā faktiski būs arī tāda pirmizrāde šīm te īsfilmām, kas ir ārkārtīgi asprātīgs un ļoti, ļoti foršs. Tā kā nu, daudz kā interesanti. Tiešām izklausās aizraujoša šī šāvakara programma, bet mēs, protams, novēlam daudz veiksmes, gan pārņemot, gan nododot pienākumus un daudz veiksmes un arī panākumus šajos te jaunajos izaicinājumos. Tātad darbs Gēteborgas operā arī Parīzes simfoniskajā orķestrī. Jā. Šīs tad divas tad valsts tagad būs un starp citu un trešā Latvija, protams, kā mājvieta, kurā tad jāatgriežas noteikti būs. Nu ko, paldies par sarunu uz tikšanos kormuzikā un uz tikšanos šovakar Dēls teātrī. Paldies jums. Paldies diriģenti Aivis Greters un Jurģis Tābuls šorīt pie mums.